Paldies par stāstu, Rita, jā, par ideālistu un stāstnieku. Klausoties tavu stāstu, radās tāds jautājums, kas varētu būt tie labākie piemēri no tā, kas varbūt notiek ne tikai Latvijā, bet arī ārpus Latvijas, kur tiešām stāstniecība tiek izmantot kā vadības stratēģija? Ir vairāk ļoti lieli un pazīstami pasaulē uzņēmumi, kuri ir integrējuši stāstniecību jau savā darbības modelī. Es nosaukšu tikai dažus. Nike ir viens, Procter & Gamble, Saatchi & Saatchi. Un viņi mērtiecīgi strādā uz to, lai tas, ko viņi dara uz iekšpusi un uz ārpusi, nolasītos kā stāsts. Latvijā tādu apzinātu lēmumu es vēl neesmu redzējusi ne no viena uzņēmuma, bet nu, ir uzņēmumi ar ļoti skaidru identitāti un ar skaidru vērtību sistēmu. Ja? Bet stāstniecība kā stratēģija, es domāju, mums vēl ir tāds jaunatklājums. Bet tavā izpratnē stāstniecība kā stratēģija, kā veids, kā vadīt un runāt gan ar sabiedrību zāru, gan arī iekšā uzņēmumā, vai tas vairāk ir kā biznesa darbības veids, vai tas ir vairāk kā viens no komunikācijas veidiem? Tas drīzāk ir biznesa veids, protams, ka stāsts nevar aizstāt pilnīgi visu instrumentu kopumu, kas ir vadības instrumentu kastē. Jā. Tas neaizstāja pilnīgi visu, bet to var padarīt par centrālo un teiksim, lielāko āmuriņu vai lielāko skrūvgriezi, ko jūs liekat lietā. Jā. Un, kādam vajadzētu būt vadītājiem vai kādam vajadzētu būt vadītāju īpašībām, lai varētu izmantot stāstniecību kā savu instrumentu? Īpašība galvenā ir patiesībā empātija. Ir vadītājam, kā jau es arī pieminēju, viņam ir svarīgi apzināties to, ka viņš ir cilvēks un saskatīt cilvēcisko arī apkārtējos. Tas bieži pieklibo, īpaši nu, tagad mazāk, bet tiksim, pirms gadiem 10 tā bija vispārēja parādība, ka vadītājs sēž aiz durvīm un viņš patiesībā ar darbiniekiem komunicē ļoti maz, kur nu vēl komunicē tādās kategorijās, ko var uzskatīt par empātiskām un cilvēciskām. Un empātija ir priekšnoteikums tam, lai tu būtu labs stāstnieks. Protams, ir arī jāzina, cik tālu var šādā komunikācijā iet, to arī nevajadzētu izmantot ļaunprātīgi, jā, teiksim, padarot savus darbiniekus par tādu kā terapiju, kurā priekšnieks teiksim, izkrata sirdi. Tātad ir empātija svarīga, spēja identificēt ar citiem cilvēkiem. Stāstniecība stāstiem ir jābūt spilgtiem, tas nozīmē, ka nevajag vairīties no metaforām. Ja. Ir jādomā tādās kategorijās, kas ir piemērs, kas raksturo kaut kādu konkrētu lietu, par kuru es runāju. Ja? Vai es, tā tad ir kaut kāda radošā domāšana arī vajadzīga tam cilvēkam. Ir viss vienkāršāk. Jebkurš inteliģents cilvēks var uztaisīt PowerPoint prezentāciju ar grafikiem un līknēm. Un, piemēram, pateikt, ka mēs tagad ieviesīsim jaunu produktu, un potenciāla tirgus daļa ir tāda un tāda, izplatīšanas kanāli ir tāda un tāda. Bet auditorija jau trešajā minūtē jau sāk žāvāties, tāpēc, ka tas formāts ir novecojis, tas nepiesaist uzmanību, bet ja to pašu informāciju, šīs informācijas ievadā mēs izstāstīsim, piemēram, ka tas jaunais produkts, kuru mēs veidojam, ir, piemēram, zāles, kas novērš sirdstriegu.
Un vadītājs pasaka, ka mans tēvs nomira ar sirdsprieku, un ja mums būtu bijušas šīs zāles, tad mēs varētu novērst viņa nāvi un tātad sākt ar kaut kādu personisku, ar tādu noti, ar ko ir iespējams identificēties. Un tas uzreiz rada to cilvēcisko vidi un to saikni. Un ja tu izveido cilvēcisko saikni, tad tev, protams, ir daudz vieglāk motivēt cilvēku strādāt kaut kāda mērķa labā. Jā. Vai nav tā, ka varētu būt, ka ir kādā brīdī rodas risks starp vadītāja stāstu un vadītāja personību un uzņēmumu stāstu un uzņēmumu zīmolu? Prasmīgi veidotos stāstos un stāstu stratēģijai šādām pretrunām nevajadzētu būt. Protams, pretruna var veidoties tajā gadījumā, ja uzņēmumā ir radušās problēmas, jo pilnīgi visu netīro veļu un gružus, tiksim, uz ārpusi rādīt nevajag, bet tomēr zināmai godīgumu devai jābūt arī ārējā komunikācijā, tāpēc, ka agri vai vēlu arī klientu uzzinās, ka kaut kas nav kārtībā. Tātad ir godīga pašrefleksija, ir nepieciešama gan uz āru, gan uz iekšpusi, un tā ir jābūt saskaņotai, bet protams, tā intensitāti un tas, cik daudz un kādā veidā stāsta, tas tomēr atšķiras atkarībā no tā, ar kādu auditoriju runā, jo tas jau arī stāstniecībā ir ārkārtīgi svarīgi. Kas ir tie cilvēki, ar kuriem tu runā? Pirms tu izeji un sāc ar viņiem runāt, tev ir jāapzinās, kas ir tava auditorija. Jā, arī iepriekš min arī tās īpašības, kādas būtu vēlamas vadītājiem, kurš izvēlās šādu stratēģiju. Bet atgriežoties pie Latvijas mērogiem un pie Latvijas izmēru uzņēmumiem, kurš ir tas brīdis, kad vadītājiem vajadzētu sākt meklēt kādu profesionālu speciālistu palīdzību veidot šo stāstu, un kurš ir tas brīdis, kad viņš pats vēl to var darīt? Sevišķi, mēs runājam par tādiem maziem un vidējiem uzņēmumiem. Mazie vidējie uzņēmumi, protams, nevar atļauties algot kādu bijušo kinorežisoru, kas viņiem izstāstīs stāstniecības pamatus. Bet patiesībā uzsākot jau uzņēmēju darbību, ir ļoti svarīgi pašam sev definēt, kas ir mans stāsts. Un tad tas ir lielā mērā arī panākumu atslēga. Un nevajag, tiesim, strādāt 10 gadus un tad domāt, kas ir mūsu stāsts. Patiesībā šis būtu man tāds vēstījums startupiem, jaunajiem uzņēmējiem, cilvēkiem, kuri vēl tikai domā par uzņēmēju darbību. Jums ir ideja, ko jūs gribat darīt, ko jūs gribat pārdot vai kādas pakalpojumus piedāvāt, bet izdomājat arī, kas ir jūsu stāsts. Jo tirgu ir varbūt desmitiem, ja ne simtiem uzņēmumu, kas nodarbojas ar tieši to pašu un darbojas tajā pašā nišā, bet kas ir tas jūsu unikālais stāsts? Un ja jūs to spēsiet formulēt sev bez nekādiem lieliem dārgiem konsultantiem, pats pieš sevis tie uzņēmumi sākas no 3 cilvēkiem, 3 draugi sāk tur kafijas grauzdēšanas biznesu, viņi formulē sev, kas ir mūsu pievienotā vērtība, kas ir mūsu stāsts. Un tad jau biznes tālāk dzīvo. Tas, ko es no tevis dzirdu, ka vislabākais variants ir tad, ja tas stāsts nāk dabīgi līdz vadītājiem, dabīgi līdz uzņēmumu. Nevis tas ir kaut kas izdomāts, mākslīgi mēģināts. Jā, tas nenozīmē, ka, protams, uzņēmumā, kurš jau ir strādājis 10 vai 15 gadus, nevarētu pavērsties ar seju pret stāstniecību kā vadības stratēģiju. Un kāpēc tas ir tieši svarīgi šobrīd? Šobrīd tas ir svarīgi, jo tiešām stāsti mums ir visapkārt, ir milzīga konkurence uz stāstiem un ir jāatrod tā savu unikālā balss. Un ja tam nav iziets cauri, teiksim, veidošanās procesā, tad nekad nav par vēlu to darīt. Un arī jau kaut kāda uzkrātā pieredze patiesībā pasaka priekšā, vismaz daļēji to, par ko tad ir mūsu stāsts, kas ir mūsu īpašā vērtība, ko mēs piedāvājam saviem klientiem, saviem auditoriem. Respektīvi, meklējam vērtības. Meklējam vērtības, būvējam jā. Stāstu jā. Un veidojam labu uzņēmumu ar labu iekšējo vidu un labā arī komunikāciju. Un labām cilvēciskām attiecībām. Skaidrs, paldies liels.